Mīgs dokurs ar manai pasaulē jumtu, esiet sveicināti. Esiet sveicināti, labdien, ir 10 minūtes pēc pūksteni diviem. Šeit Kaspars Mauriņš un muzikālā banka Latvijas Radio 2 ētrā. Un Mīgs dokurs ir mans ciemiņš šajā otrdienas raidījumā. Es sveicināts, Mik. Sveiks, Kaspar, man neizsakāms prieks būt šodien pie tevis kā ciemiņam. Un tikties ar visiem brīnišķīgiem radioklausītājiem. Pēdējo reizi mēs tikāmies Ventspilī Olimpiskajā centrā, kur bija apbalvošanas ceremonija, un jūs kopā ar Edmundu mums tā kā palīdzējāt tur visas lietas darīt. Un jums tas īstenībā ļoti labi sanāca. Kā ir ar jūsu duetu? Tas tā kā turpina dzīvot kaut kur par kaut kādiem saviesīgiem pasākumiem, vai jūs turpinat tikties? Jo es saprotu, ka jūs pirms apbalvošanas ceremonijas nemaz tā, nu tā kā zinājāt, bet laikam nebija tādi īpaši beigi draugi, ne? Es nevaru teikt, ka mēs nebijām draugi, mēs nebijām pazīstami, mēs nebijām ienaidnieki. Mēs bijām zināmi. Bet jūs taču daudz vairāk sapazināties. Un tagad mēs sapazināmies ritīgi. Nu, un tad tiekaties, turpinat vēl uzturēt kontaktus? Viņš tagad ir man pametis, viņš ir aizbraucis kaut kur uz siltāku vietu. Ah, jā, viņš kaut kur tur viņš kaut kur tur ceļo. Klau, Mīk, nu es atnācu šodien tā kā darīt divas lietas. Pirmkārt, trīs lietas, prezentēt savu jauno singlu. Jā. Otra lieta, kaut ko uzspēlēt arī mums dzīvajā. Ne jauno singlu, kā es sapratu, jo es paņēmu līdzi arī akustisko ģitāru. Un trešā lieta mums ir jāparunā šodien raidījumā par pavasari, jo tas ir principā atnācis astronomiskais, manuprāt, 20 kaut kādā pirmajā laikam martā iestājās, bet vispār pavasara mēnesis ir klāt un pasies arī šodien tad diezgan smuka diena un tad būs tas īpašais top 3, ja pamodini sevī pavasari. Nu, tās trīs lietas, kas tev tā kā asociējās un varbūt pamodina tevī pavasara un varbūt pavasarī mainās. Es nezinu, ir cilvēki, kur sāk skriet, ir cilvēki, kuri iebāž siltās drēbes un cimdu zeķus zābaciņas kaut kur dziļās kapistūrī. Nu, par to mēs parunāsim noteikti raidījumā, bet sāksim ar jauno gabalu, ar jauno dziesmu. Ar jauno dziesmu, monētiņa, jauna valūta. Jaunu valūtu. Jaunu valūtu. Monēta ir jaunais Mika Dukura singls, kurā gan vārdu, gan teksta autors es tu pats. Jā. Nu, stāst, par ko tas gabals ir? Par eiro vai par ko? Vai par muzikālās bankas naudu kaut kādu? Viņi ir par to brīnišķīgo divu cilvēku kopdzīvi. Un, kad mēs dzīvojam ar kādu kopā, tad ir baigi interesanti, kad, nu, teiksim, publiski mēs neatklājam kaut kādu vienu savu pusi, kas ir nedaudz savādāk kā tā otra pusi, kuru mēs publiski parasti atklājam. Un tad ir visādas tādas lietas, kuras tu parasti dari vienatnē. Izklausās. Es zinu, tas tikko izklausījās pilnīgi garām, bet... bet es apmēram sapratu, ko tu tēmē. Bet vienkārši, tā, ka tu atrodi tādu cilvēku, ar kuru tu var darīt arī tās lietas, kuras tu dari. Vienatnē. Tad tas ir visam labi. Par to arī tā dziesma. Tā ir baigā tāda atklātības sajūta un pilnības sajūta, un tas ir ļoti forši, manuprāt. Es negribu precizēt, kas ir tās lietas. Tu lai atklāj dziesmu. Starp citu ir arī videoklips tapis. Jā, tas ir iemesls, kāpēc iesākoties pavasarī mēs esam nedaudz nazāls policis un apslimis. Bet to tā īpaši man nevar redzēt, tā, nedzirdēt. Neizskatās. Ja tu neteikti, ka tu esi nedaudz saaukstējies, es pat nepamanītu. Tā. Nu, nē, jau tik baigi es neesmu. Biški man nolika. Pavasarī jau tas gandrīz vai piestāv. Monēta bija vainīga īstenībā, jo mēs filmējām monētas tieši šo video, par kur tu tikko iemanējies. Mēs filmējām, bija -7 grādi tajā angārā, ja nemaldos, un viens pūtējs. Un mēs tur bijām 12 stundas, un mēs nenormāli pārslām. Un vēl kāds divas dienas bija sajūta, kad nekur nav siltums uz šīs zemes. Ka nedaudz nomocījāties. Un otrreiz es pārsvēl atkal pāris dienas apakaļ, tad mēs ar Lindu Rutuli fotografējām fotosesiju arī monētai. Monēta, jā. Tā kā, nu, kaut kā izklausās, ka monēta ne ar ko labu tev neasociējas. Tu esi pārsalis divreiz. Monēta. Priekš manis viņa ir vēsa, jā. Tad vēsā monētiņa nedaudz monētiņa. Augstā. Nu, tad paklausāmies Miks Dukurs un monēta šīs dienas muzikālās bankas jaunums. Tu redzi mani pilnīgu no vienas un no otras puses. Tu redzi mani pilnīgu kā monētu. Tu redzi mani pilnīgu no vienas un no otras puses. Tu redzi mani pilnīgu kā monētu.
Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Tu redzi mani pilnīgu kā monētu. Muzikālajā bankā tikko kā arī pirmatskaņojām un šodien noguldām Mika Dukuri jauno gabalu, kas saucas Monēta. Nu, tad lai labi ripo mans novēlējums. Lai griežas. Manuprāt, muzikālajā bankā ir ļoti jau atbilstošs nosaukums. Banka, monēta. Viss tā kā vajag. Sakarīgis. Es tā arī biju tā kā... Speciāli. Jā, tā kā, nu, tā kā, ja noguldi, tad monēta. Tad monēta jāliek iekšā. Jā. Super, Mika. Top 3, top 3 par pavasari. Ko pamodini sevī pavasari saucās šī te, nosauksim to par rubriku muzikālajā bankā šodien. Ko es daru, ja tieši lai... Trīs lietas, kas, nu jā, kā tu, kādā veidā tu pamodini sevī šo to pavasari, dabūt to sajūtu un varbūt tās lietas paši no sevis rodās tajā pavasarī. Tāda galvenā lieta ir, es viņai briest ļoti ilgi, es viņai gatavojos principā veselu gadu. Es krāju uz zeķēju naudu un tad Monētas? Es pavasarī braucu prom. Pavasarī, tas ir tagad? Nu tagad jā, parasti ap šo laiku es skatām divām nedēļām pazūdu. Uz ārzemēm? Nu jā, kaut kur ir silts un tad atbraucu atpakaļ, kad tas pavasaris jau ir tā kā vairāk sācies. Tā kā es bišķi, nu tā kā... Vai tu arī norauju nedaudz okay. to augstumu? Es bišķi norauju to augstumu, jo jā. Jā, nu daudz tā mēdz darīt. Tad tu esi viens no tiem. Kur tu atklās arī, kur tu dosies, vai tas ir noslēpums pagaidām? Tas nav nekāds noslēpums. Kur tu uz Maroku es braukšu. Maroka. Divas nedēļas Marokā, tā pa jā. Silto, pa smuko, pa skaisto, kā saka. Jā. Tas ir, manuprāt, ļoti labs veids. Tu gadu sākumā jau ieplāno, ka tu tā darīsi un pavasarī pazūd. Pavasarī uz divām nedēļām pazūd. Tad atbrauc atpakaļ un jau ievas zied un viss pārējais notiek. Labi, kas vēl tavā pavasarī? Kas vēl tāds, neko es tādu baigo nedaru. Bišu plānāk sāk ģērties. Labi, plānāk ģērties. Tā vai uzliek, kad cepurīt. Kad vasarīgāk cepurīt. Nu, vēl trešā lieta, kas tev pavasarī. Trešā lieta? Es sāku ēst bišu savādāk arī. Ēst? Jā. Ko tu ēd? Tādas pavasarīgākas lietas. Es nezinu, kas par neko es neādu. Tu mēģini tagad izspiest. Paga, nē, nu ēdē, tu jau sāc. Jā. Ko tu tur ēd? Kaut kādas dzinumiņus? Kaut kādas dzinuļas es mēģinu vairāk pavasarīt. Tas īstenībā ļoti labi, tas ir veselīgi. Nu, tieši tā. To, kas nāk, tur jau baigais spēks, baigais vitamīnas. Nē, nu kā lēnām jau parādās visādi tādi zaļumi, gribās viņus. Nu. Pēc ziemas, vai ne? Nu, tieši tā. Labi, nemocīšu vairāk, vēl es gribu tev pamocīt ar vienu dziesmu, kas laikam, nu tev nekādas baigās mokas nesagādā, tu taču esi mūziķis. Ko tu uzspēlēsi? Es varu uzspēlēt kaut ko jaunāku par monētu vēl. Kaut ko nedzirdētu pilnīgi? Kaut ko tādu, piemēram, kas ir tapis kaut kad aizvakar. Kaut kas pilnīgi svaigs. Tāda vienas dziesmas demo versija. Labi, kā saucās dziesma? Piederi sev. Piederi sev. Jā. Miks Dukurs dzīvajā. Tu piederi sev, piestāvi man, pārāk nevienam, mums jāatskaitās nav. Svešu tikai tāpēc, ka bail tavi vārdi nāks īsti. Jā, nu kāda vēl jaunuma pastāst, kas vēl ir Mika Dukura prātā, nu, kas notiks tuvākajā laikā, varbūt kaut kāds koncertiņš, kaut kas tāds, kur var tev redzēt? Un... Nu, šobrīd es esmu ar visām domām Marokā, tur siltumā. Nu jā. es parasti dodos pavasarī, jo pavasars vienmēr ir... Es nezinu, varbūt es vienkārši sev tā esmu iekārtojis, kad un neesmu par to parūpējies, bet man pavasaris parasti ir ļoti tukšs periods. Un, kā mūziķi un kā... Visai depresīvs arī, tāpēc... Kaut kur jāpazūd. Nu jā, ir maz ko darīt, un es nezinu, kāpēc ir tā, bet ir maz ko darīt, un tāpēc es arī vienmēr pazūdu labāk. Tā tu to savu gadu esi sakārtojis pavasarī, tu esi prom, ziema, vasara... Jā, man kaut kā tā sanāk, ka man pilnāk ir vasara un tas ziemas periods, tāpēc arī tajā pavasarī...
Skaidrs. Nu, pagaidām laikam svaigākais no tevis ir albums Promise. Jā, tas ir EP. Jā, tā kā EP, mini albums, kurā iekšā ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 dziesmas, visas gan ir angļu valodā. Bet klausītāji, tev ir iespēja tikt pie šāda albuma, Promise, un viss, kas tev ir jāizdara, ir jāapmeklē mūsu sociālais tīkls, tieši Facebook lapu. Meklē Muzikālo banku Facebookā, tad tur mēs esam, protams, Muzikālā banka. Un nu, tad tur būs norāde, kā tad tikt pie Mika Dukura albuma Promise, un es tūlīt palūkšu arī Miku albumu parakstīt. Jā. Tagad tam būs dubulta vērtība, tātad ej iekšā Facebookā, meklē Muzikālo banku, un tur būs viss uzrakstīts, kas tālāk ir jādara. Nākotnē gaidāmas vairāk latviskas dziesmas. Nu, tā es skatos, ir monēta tagad, ir pieder sev, tad es skatos. Nākamais singles arī būs latviski, jā. Pieder sev būs. Jā. Tas nākamais singles. Visticamākais. Es nezinu, man ir vēl trīs dziesmas, kuras to patika. Tu tā vēl neesi izdomājis. Varbūt, ka es nākšu ārā vienkārši ar albumu uzreiz, es nevaru izdomāt. Skaidrs. Nu, tad jau tiekamies kaut kādā kaut. Mēs noteikti tiksimies. Un tiksimies un parunāsimies. Miks Dukurs bija šīs dienas studijas viesis, Kaspars Mauriņš arī bija šeit. Nākamais raidījums ceturtdien. Noteikti arī klausieties sestdien 2012. Aktuālo šīs sezonas otro Muzikālās bankas top 15. Līdz tam arī jāsabalso dziesmas. Muzikālābanka.lv ir vieta, kur to var izdarīt. Balsošana jau ir sākusies? Balsošana ir sākusies, jau bija pirmais tops šo sestdienu. Zini, kas bija pirmajā vietā? Kurš? Mini. Es minēšu Dons? Nē. Nē, Dons? Nē. Kāds cits? Jā. Tie bija šie puikas. Ā, prāta vēt. Jā, ziema apēst, ar to mēs arī atvadāmies. Paldies, ka klausījāties un čau. Atā. Čau. Paldies, Mika. Čau.